Mēs šobrīd atrodamies Air Baltic Training apmācību centrā. Un šeit tiek apmācīti aviācijas profesionāļi ne tikai no Air Baltic, bet no daudzām citām kompānijām. Ja jūs atnākat uz šo apmācību centru, jūs redzat, šeit ārā ir tādi karogi. Tie reprezentē tās valsts, ir to valstu profesionāļus, kam tajā dienā šeit ir apmācības. Jūs redzēsiet Ukrainas karogu, Dānijas karogu, Zviedrijas karogu un pat Pakistānas un citu valstu karogus. Kopumā aptuveni pagājušā gadā no 30 valstīm bija aviācijas profesionāļi šeit piedalījušies apmācībās. Kopumā Air Baltic speciālisti aizņem tikai 20% aptuveni no šī apmācību centra slodzes. Apmācību centrs ir Eiropas Savienībā vienīgais šāda mēroga IAT reģionālais apmācības centrs. IAT tā ir tāda kā jumta organizācija, kas apvieno pasaules aviokompānijas un viņiem arī ir savs apmācību tā kā departaments, jeb apmācību virziens. Mums, kā aviokompānijai, bija vēsturiski vienkāršāk paņemt visu šo centru un to brīvo laiku, brīvo apmācību laiku pārdot citiem, nevis pirkt pašiem no kāda cita. Jo faktiski mēs tērējam to pašu naudu, bet tikai to brīvo laiku vēl kādam pārdodam. Un tas, protams, mums ir ļoti labi peļņu nesošs biznes. Un dabīgi ir tas, ka svarīgi visiem tiem arī apmācību tīkotājiem, viņiem ir viegli šeit atlidot. Un līdz ar to sanāk tāda simbioze starp aviokompāniju un šo apmācību iestādi, kas aviokompānijai pilnībā pieder. Tā kā aviācijas speciālisti var gan atlidot, gan labi pavadīt laiku Rīgā, gan arī, protams, saņemt kvalitīvas labas apmācības, kuras notiek pēc starptautiska standarta un kurām tiek likts virsū šis starptautisko apmācību organizāciju zīmoks. Kā mēs redzam, simulatorā pilota apgūst pēc ļoti stingras sistēmas, dažādas tiešām arī avārijas situācijas, ekstremālas situācijas, jo viņiem pilnībā jābūt gataviem jebkurai situācijai. Pat ja viņi 99,9% gadījumu to nekad mūžā neizmantos, tas ir aviācijā, tā ir obligāta prasība, ka ir jābūt zinām tādam iemaņu komplektam, kā rīkoties arī ārkārtas situācijās, tas jāiziet pilnīgi visam personālam. Tāpat, protams, šeit notiek visdažādāko veidu apmācības, vairāk 10 kursi.